Kopš 2020. gada mēs sadarbojamies ar Metu un pārbaudām faktus tai piedarošajās platformās Instagram un Facebook. Tagad Saeimas opozīcijas politiķi metušies uzbrukumā Rebaltika, jo mēs, faktu pārbaudītāji, sociālajos tīklos viņus cenzējot. Faktčekeri, cīņa ar dezinformāciju vai tomēr valdības sankcionēta cenzūra sociālajos tīklos pret citādi domājošajiem un konkurējošo politisko organizāciju politiķiem. Mums nav tiesību un iespēju iejaukties politiķu veidotajā saturā, ne Facebook, ne citās platformās. Tāda vienmēr ir bijusi Metas nostāja, un politiķi to labi zina. Bet jūs nosūtījāt informāciju pa vienu otru kontu, tad vienu otru politiķu, man ir bijuši partijas biedri, kuriem ir bloķēts mēnesi piekļuvu savam kontam sociālajos tīklos. Arī tā nav taisnība. Mēs nemarķējam politiķu maldinošos video, neziņojam par viņu kontiem un nebloķējam tos. To dara pavisam citi cilvēki, satura moderatori. Apvienotā saraksta un Latvija pirmajā vietā deputāti tagad premjerei raksta, ka mēs varbūt esam saistīti ar Facebook satura moderatoriem. Tā nav tiesa. Mums ar Facebook satura moderēšanu nav nekādas saistības. To skaidri pateikusi arī Meta. Nu pat Meta paziņoja, ka pārtrauks sadarbību ar faktu pārbaudītājiem ASV. Tas ir izdevīgi politiķiem, kuri balsis meklē ar meliem un puspatiesībām un sauc to par vārdu brīvību. Ir mana pieņemama, un tā ir mana vārda brīvība. Politiķiem vienmēr ir bijusi vārda brīvība runāt to, ko viņi vēlas. Mūsu, žurnālistu uzdevums ir informēt sabiedrību, ja viņu teiktais neatbilst faktiem. Un rūpēties, lai vēlētāji savu izvēli varētu veikt, balstoties korektā informācijā. Un to mēs darīsim arī turpmāk, neatkarīgi no Metas lēmumiem.